Re! Viss ēters ir te! Katru gadu nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā tiek iekļauti elementi, kas ir valsts aizsargājamas vērtības. Zināšanas, prasmes, paražas, ko nodod no paaudzes paaudzē. Lai stiprinātu tērpa darināšanas tradīcijas, iekļaušanai sarakstā pieteikts arī lielvārdus tautas tērps, uzsverot tieši vietējās kopienas līdzdalību tradīciju saglabāšanā. Lielvārdiete Anita Kudriņicka aušanas prasmes 80. Gadu beigās pārņēma no savas mammas, un šobrīd ir viena no lielvārdē zināmākajām jostu aušanas meisterēm. Mamma jau auda, viņa bija daļmeta meistera studijā Saiva, un tad viņa kaut kā tā ieinteresēja. Jostu aušanu jau trešajā paudzē pārņēmas arī Anitas meita Baiba. Kopā par visiem gadiem, kur mamma audus, vecmāmiņa audus un es, varētu būt ap 1000 jostām. Lai ar daļa lielvārdu stērpa saista tieši ar jostu, arī ņiebura bruncis, jeb klātpiešūtā ņiebura daļa, izteikti raksturo tieši lielvārdu stērpu. Kur arī var atšķirties šis optiskais rūtājums, lai gan tāpēc ļoti mīļš visiem ir. Kur arī var atšķirties un parādīties dažādas vītriņas pēc audēja ieskatiem. Izšūtie raksti unikālu veido arī tērpa kreklu. Pētot 100 gadus vecu kreklu lielvārds muzeja krājumos, meistara Viola Ermanauska digitalizē izšūma rakstus. Es tik kādus 10 gadus ar to nodarbojos jau, un tas ir lēni tieši tā digitalizācija, jo tiešām jāpētē tā iepriekšējā, tā pirmā krekla vēsturi jāpēt kā, kas tur, nu, katru sīkumiņu, katru dūrieniņu jāskatās, jo tādi gatavi raksti, principā, tā kaut kur internetu vidā nav atrodam vispār. Aivita Heniņa, kas jau 10 gadus lielvārdē vada biedrību Latvietes pūrs, īpašu uzmanību velta zīļu, jeb lielvārds vainaga izpētēju un darināšanai. Nu, nav tādu Latvijā muzeju, kuros nebūtu kaut viens lielvārdas vainags, piemēram. Jā, tā ir variācija par tēmu, tā ir izpratne katram, kāda jau nu ir bijusi. Pērlīšu dažādība ir ļoti liela, bet tas ir, tur ir atpazīstami visi tie motīvi, kas ir lielvārdas vainagā. Ar mērķi saglabāt lielvārdas tautas tērpa darināšanas tradīcijas un tās stiprināt, lielvārdas noda pašvaldība pieteikusi lielvārdas tautas tērpu iekļaušanai Nacionālā nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Šobrīd nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā ir 24 elementi, tādi kā Cārnikavas nēģu ķeršana un apstrāde, stikla pūšana līvānos, kā arī suitu, lībiešu, rucavas un upītes kultūra telpas. Jūlijas sākumā pieteikumu par lielvārdas tautas tērpu iekļaušanu vērtēs nemateriālā kultūras mantojuma padomu kopā ar piecinātajiem ekspertiem. Dace Siliņa, Artis Super, RTV.